Re, viss ēters ir te! Vai ir iespējams pamiera sarunas starp Ukrainu un Krieviju un cik reāli ir Ukrainas uzņemšana Eiropas Savienībā? Un šobrīd studijā man ir pievienojies Saeimas ārlietu komisijas vadītājs Rihards Kols. Par šiem tematiem mēs arī tūdaļ runāsim. Labdien! Tātad Rietumvalstis šobrīd ir vienojušās par jaunām finanšu sankcijām Krievijai, kas paredz atslēgt vairākas bankas no SWIFT sistēmas. Cik tas būs sāpīgi un kāds ir jūsu redzējums, kad mēs redzēsim, ka šis instruments ir iedarbojies? Nu, mēs redzam jau tagad tā panika, kas ir Krievijā iedzīvotāju vidū, milzīgās rindas uz bankomātiem. Skaidrs, ka nekad līdz šim šāds apjoms sankcijas nav nekad ne pret vienu valsti piemērots. Gan vienlaicīgi, gan izslēgšana no SWIFT, gan centrālās bankas sankcionēšana. Un es domāju, ka mēs ar pirmdienu, kad arī parasti atsāk darbu arī biržas, vispārējais redzēsim diezgan pamatīgu satricinājumu. Un šeit ir jāsaka, ka arī pat valsts, kas līdz šim ir ieturējušas, varbūt neitrālu, bet tādu divdomīgu pozīciju, kā pieņemsim Ķīnas Tautas Republika, arī tur ir lēmumi, jo viņi saprot, ka šīs sekundārās sankcijas ietekmēs arī viņu uzņēmējus banku sektoru un tamlīdzīgi. Un es domāju, ka finanšu ekonomikas jomā tur būs īsta elle. Jā, tad lēmums par Krievijas atslēgšanu no SWIFT sistēmas jau ir pieņemts, bet izskanēja secinājums tieši tāpat rīkoties arī pret Baltkrieviju. Vai nav pienācis laiks to šobrīd jau darīt un vai šajā jautājumā būtu iespējama vienprātība? Es absolūti jums piekrītu un tas tikko es vakardien atgriezos no Parīzes, kur bija Eiropas dalībvalstu ārlietu aizsardzības komisiju sanāksme un tur runāja plaši gan par sankcijām, par SWIFTu iepretim Krievijai. Un tikai Baltijas valsts, mēs publiski teicām, jā, mēs visu šo te atbalstam un vajag stingri maksimāli vērsties pret Krieviju, bet neaizmirsīsim par Baltkrieviju, kas ir līdzatbildīga un kas īstenībā veicina Krievijas militāro intervenciju, gan atbalstot spēku uzturēšanu Baltkrievijā, gan arī iztenojot artilērijas uzbrukumus Ukrainas teritorijai. Un es domāju, ka ir absolūti Eiropas ārlietu padomes sanāksmē ir jāpiemēro viens pret viens sankcijas arī pret Baltkrieviju. Tās pašas, kas ir piemērotas pret Krieviju. Jā, un par Baltkrieviju turpinot, Francijas prezidents Emmanuels Macrons ir mudinājis Baltkrievijas diktatoru Aleksandru Lukašenko nebūt Krievijas vasalim un nelīdzdarboties agresijā pret Ukrainu. Vai vispār pamats uzskatīt, ka Lukašenko šādos aicinājumos vispār varētu ieklausīt? Es domāju, ka viņam īstenībā pat nav variantu. Es domāju, ka tā kā mums vairāk arī politiķi amatpersonas Eiropā ir teikušas, ka Baltkrievija de facto ir Krievijas kontrolē, varbūt ir juridiski kaut kāds izmaiņas, bet šeit pateikt, ka Lukašenko tagad piepeši varētu kaut kāds mērķis pieņemt. Drīzāk Kremlis no viņa tiks vaļā dažādos veidos, lai saglabātu to klātbūtni. Un šodien ir būtiski tā saucamais referendums, kurš visticamāk Lukašenko paziņos, ka ir noritējis veiksmīgi un lielākā Baltkrievijas daļa atbalsta konstitucionālos grozījumus. Un tur ir divas sadaļas, kas pazudīs no Baltkrievijas konstitūcijas. Tas, ka Baltkrievija vairs nav neitrāla valsts. Un otrs, ka Baltkrievija var izvietot kodoli ieroģis, kas līdz šim bija konstitūcijā bija tāda atrunka aizliegts. Un līdz ar to mēs redzam, ka Krievija praktiski Baltkrievija padarījusi par savu sesto militāro apgabalu. Līdz ar to, vai Lukašenko vairs ir kāda teikšana, es domāju, ka tur sen jau pārvalda gan Krievijas spēcdienas, FSB, GRU. Es šaubos, vai viņam vairs ir teikšana īstenībā arī par savu armiju. Bet atgriežoties pie Ukrainas, starp citu, Francijas prezidents ir runājis arī par to, ka karš starp Ukrainu un Krieviju varētu būt ilgs. Vai pamiera sarunas, jūsuprāt, šobrīd ir iespējams? Mēs jau pat arī dzirdējām, ka ir izskanējusi ideja par tikšanos Baltkrievijā, ko Zelenskis ir noraidījis. Kā jums šķiet, vai vispār mēs redzam, ka par pamieru runāt, un arī tas bija pirms Krievijas izvērstās militārās intervences, Rietumu pasauli teica, vajag runāt, diplomātijai ir, kā saka, jāuzvar šajā, bet mēs redzējām, ka nekāda mēģinājuma deeskalēt situāciju no Krievijas puses nebija. Tagad no Putina puses piedāvāt mieru sarunas Baltkrievijā Gomelā, tas ir pilnīgs absurds, ka tā nav neitrāla valsts, kas ir aktīvi iesaistīta šajā militārajā operācijā. Un līdz ar to mieru
miera sarunas, arī šeit nevajadzētu aizrauties rietumpolitiķiem. Tas, kurš var pateikt, ir gatavība vai nav, ir Ukrainas prezidents, kurš vēl joprojām Kijevā atrodas. Viņš nav trimdā, viņš nav kaut kur trešajā valstī. Un kā viens cilvēks teica, es domāju, šeit ir labs salīdzinājums, ko minēt, ka aicinātu pavērot, ka nu, pēdējā laikā video Zelenskim ir tāda nu, grūta pārvietošanās. Un ārsta apgalvotas ir dēļ tā, pie vainas varētu būt Zelenska dzels, olis un stingrais mugurkauls. Un es domāju, ka tikai un vienīgi ir Ukraina un Zelenskis, kas var pateikt vienā vai citā formā, esam gatavi miera sarunām, bet no Krievijas puses Putins arī paudis, ka tās miera sarunas neapturēs militāru operāciju. Līdz ar to skaidrs. Bet vai Eiropas Savienībai nevajadzētu kļūt par tādu vidutāju? Šajās sarunās. Nu, vidutājas Eiropas Savienība un Rietumi ir centušies būt pēdējos 8 gadus, un mēs redzam, ar ko tas ir rezultējies. Līdz ar to es esmu skeptisks, un līdz ar to uzspiest vienu otru jautājumu šajā situācijā, kur Ukraina cīnās, ļoti varonīgi cīnās, piespiest kaut kādiem veidiem, es domāju, nebūtu tas morālais. Bet vai ASV nevarētu būt tas partneris, kurā Krievija tomēr ieklausītos? Bet nu, ASV jau arī no Baidena pusi pateikusi, ka neredz nekādu formātu pašai kaut kādā miera arī sarunām. Līdz ar to, ja Krievija parādītu kaut mazāko deeskalāciju, kas nozīmē tūlītēji, var teikt, karaspēka izvešanu no Ukrainas, tad var runāt. Bet pateikt, ka miera sarunas, ka tikmēr vēl bombardē galvaspilsēt civiliedzīvotājs, nu, tas ir kara noziegums, kurš vēl tiek piesmiets. Bet Zelenskis arī ir aicinājis viņa vadīto valsti Ukrainu uzņemt Eiropas Savienībā. Cik tas ir reāli, ka Ukrainai nekavējoties tiek piešķirts kandidātvalsts status? Un ko tas vispār reāli mainīt šajā situācijā? Mēs šeit saprotam, ka atminamies tos pirmsākums decembrī ar ultimātiem no Krievijas puses NATO virzienā. Eiropas Savienībai, uz Eiropas Savienības virzienā tie ultimāti jau nebija. Tie bija tieši NATO, un šajā kontekstā Eiropas Savienība ir tāds sociāli-ekonomiskais projekts, un tā integrācija ir ar citu ievirzi. Un atbalsts uzņemt, atvērt, jau piešķirt kandidātu status, es uzskatu, jā, pareizs. Tas ir tas, ko arī Baltijas kolēģi arī Parīzē pauda, diezgan atklāti un tieši. Es saprotu, arī Polijas prezidents ir aicinājis uzsākt jau pātrināt procedūru par Ukrainas uzņemšanu Eiropas Savienībā. Es domāju, tas ir jādara neatkarīgi no apstākļiem. Un sarunu noslēdzot, jūsuprāt, kas un kādā veidā šobrīd var apturēt Vladimiru Putinu? Ziniet, mums, es domāju, tas, ko es aicinātu, nenodarbināt prātus, ko varētu darīt Putins un kādā veidā mums ir jādomā maksimāli, kā mēs varam Ukrainai palīdzēt, ko mēs vēl vairāk varam darīt. Un maksimāli vērsties, nu, es teikšu tā, ar starptautisko Krievijas izolāciju. Un es domāju, tie mēri, kas ir pieņemti, ir vēl joprojām tikai aizberga redzamā daļa. Ir starptautiskās organizācijas, kur mums jāvēršās pret Krieviju. Tas darbs ir ļoti daudz, ko mēs vēl joprojām varam tagad darīt un ietekmēt Krievijas rīcību. Paldies jums par sarunu, Rihards Kols, Saeimas ārlietu komisijas vadītājs. Paldies, ka veltījāt laiku.